Re, viss ēters ir te! Latvija nākamo gadu iesāks ar tā saucamo tehnisko jeb pagaidu budžetu, kas neietver jaunas politiskās iniciatīvas. Taču, neskatoties uz to, aizejošā valdība šodien apstiprinājuma finansējumu hospisa pacientiem Rīgā, pie Rīgā un Latgalē arī nākamajam gadam. Kopumā ar apmēram 750 tūkstoši eiro finansējumu nākamgadu palīdzību plānot sniegt vidēji 250 slimnieku ģimenēm. Latvijā īstenot divus izmēģinājumu paliatīvās aprūpes projektus, viens no tiem ir veselības ministrijas rosināts, otrs labklājības ministrijas. Un šodien valdība apstiprināts labklājības ministrijas projekts. Paliatīvā aprūpe un hospis līdz šim Latvijā ir bijis tāds karstais kartupelis. Neviena institūcija īsti, valdības institūcija īsti negribēja pieķerties šim jautājumam, jo, jāsaka, tas skar gandrīz katru no mums, teiksim, mūsu tuviniekus. Mēs tiešām redzam no sabiedrības, ka tā interese par šo pakalpojumu ir ļoti, ļoti liela. Hospisa aprūpe ir visaptverošas palīdzības sniegšana cilvēkiem ar neizārstējumām slimībām to terminālajās stadijās viņu mājās.